Mani sauc Jeļena, es esmu četru bērnu mamma, audzinu bērnus, esmu mājsaimniece. Līdz šim brīdim, kas ar manim notika, es biju jūtusies drošībā, bet tagad vairs nē. Es gulēju gultā, skatījos raidījumu, izvanīja zvans, skatos telefonu numuru, Svetbanka telefonu numuru pacēlu. Labdien, Jeļena, uzrunēja mani vārdā, es saku labdien. Tikko no jūsu kartes tika novilkts 192 eiro. Vai jūs akceptējat to darbību? Es teicu, nē, neakceptēju. Interesanti, pirms divām dienām es tiešām šī summa esmu maksājusi, un tas bija jauns veikals. Tad viņi man paprasīja, lai es nosaucu savu lietotāju numuru, lai mani identificētu. Es no sākuma neteicu, es vairāk domāju, kā man bija tāda sajūta, kā viņi izgāja Smart ID. Tad viņi man pārgriez uz citu tēmu, jā, nu varbūt jūs to kredītkārti esat pazaudējuši. Es tāpēc, nē, nē, es esmu zaudējusi, varbūt jūs saņemat pa pašu. Es saku, jā, nu tad jūsu datus laikam kaut kur ir noplūdināti, lai mums viņu nobuķētu. Jums jānosauc savu lietotāju numuru. Es nosaucu savu lietotāju numuru, un joprojām es nevaru, es viņu atkal uzprastu, nu kā viņa varēja iziet savu Smart ID. Viņa teica, nu, lai jums apstiprinātu, jums jānosauc personas kodu, un tad es, nu, domāju, personas kodu. Es atceros, ka es dzirdēju, ja kaut kas prasa savu personas kodu, kaut kas jau aizdomīgs. Es viņai saku, man lādējas telefonos, jo es gribēju apsvert, ko es daru, jo es zinu, ka es jau nosaucu savu lietotāju numuru, es nosaucu jau personas kodu, un viņi man kaut ko stāsta, bet bija tāda šoka stāvokli, es domāju par savu naudu, ko es tagad pazaudēšu savus 200 eiro, ja. Bet īstenībā es varēju vēl vairāk pazaudēt, un tad es noliku to telefonu, gribēju zvanīt Svetbankai, bet viņi kaut kā to zvanus, nu, nepārķēra, nu, pārklājās, ja. Un atkal es pacēlu telefonu, viņi atkal Jeļena, neuztraucēties, viss būs kārtībā. Un tad es fonā sadzirdu, ka viņa kaut kāds viņiem vēl kāds runā to pašu. Un tad es viņai uzdāvu jautājumu, nu, kāpēc jūs nerunājat ar manim latviski, ja? Un tad viņa tajā brīdī nebija ko atbildēt, un tad mums tā saruna ir beigusies.